Skolēnu mācību uzņēmums ir skolēnu veidots un vadīts mācību uzņēmums. Skolēnu mācību uzņēmums jeb SMU pilda īsta uzņēmuma funkcijas un darbojas reālā vidē. Skolēni ražo un pārdod preces vai pakalpojumus. Tam nav juridiska statusa. Tos pārstāv Junior Achievement, Young Enterprise Latvija un skola. Madonā SMU tirdziņš jau kļuvis par ikgadēju tradīciju, kura pulcē arvien vairāk dažādu vecumu jauniešus. Tāpat kā programmēšanā mēs ejam visai Latvijai pa priekšu, es domāju, ka skolēnu mācību uzņēmumu līmenī mēs arī varētu sasniegt tādu pašu līmeni. Un, idejas, protams, ir dažādas, par cik ir gan pamatskolas grupa, gan vidusskolas grupa. To ideju un izstrādājumu kvalitāte arī ir dažāda. Bet apsveicam ir tas, ka skolēni mēģina un mēģina saprast, kā darbojas tirgus, kā darbojas uzņēmējdarbība, un man liekas, ka tā ar viņiem neatcerama pieredze. Par ideju trūkumu jaunieši nesūdzās. Vai tās būtu jaunas un neredzētas galdaspēles, koka izstrādājumi, smaržīgas sveces rotas vai saimniecībā noderīgas lietas. Daudz iesaistas šajā SMU un tas nu, tā kā aizdrauj īstenībā. Jā. Nu, gribas uzreiz vairāk taisīt. Es esmu pārdevusi 7 kastītes pagaidām. Nu, bet tas ir tikai sākums. Un neviens biznes no sākuma neatmaksājas pēc tam jau ar laiku. Savukārt puišu trio no Madonas izgudroši jaunas galda spēles. Ej uz priekšu vai atkāpies un smieklīgās sejas. Puiši stāsta, ka idejas smēlušies skolas bibliotēkā no grāmatām. Vienam radusies ideja, otrs spējas nodrošināt ar nepieciešamo materiālu. Spēle ir uz mazākā materiāla. Tur ir sazīmētas dažādas sejiņas, un viņas ir sanumurētas met kauliņu. Kāds numuriņš trāpas, to sejiņu attēlo. Paši jaunieši atzīst, ka uzņēmējdarbība nav vienkārša, un dažiem nācās piedzīvot vilšanos, nenotirgojot cerēto. Taču dalība SMU vērtē pozitīvi, jo tā iemāca pārdot, prezentēt, darboties komandā un motivē uzlabot produkta vai pakalpojuma kvalitāti. No šīm visām 40 idejām, vismaz 5 noteikti ir dzīvotspējīgas reālā biznesa vidē, un es ceru, ka šie jaunieši arī pēc kāda laika šīs idejas norealizēs arī kā reālus sijā darbojuši. Šogad Madonas novadā dibināti 40 skolēnu mācību uzņēmumi. Salīdzinot ar pagājušā gada 17, tas ir rekords.